Čau, Gvido! Čau! Tā. Esmu kopā ar Gvido, un Gvido pārstāv uzņēmumu Velosok, kas principā tas ir unikāls risinājums, ļoti inovatīvs risinājums priekš velosopēdiem, lai viņus glabātu ar skaistiem dizainiem. Tagad jūs arī redzat, kādi tie dizaina varianti. Un mēs šodien ar Gvido runāsim par to, kā uztaisīt e-komercijas biznesu, kas spēj ģenerēt 29 tūkstošus vienā dienā vai arī virs miljona gadā. Un prieks tev vēl vienreiz redzēt šeit, atkārtot, uzsēstamies. Un tad es principā sākšu. Es uzdošu Gvido pāris jautājumus, mēs runāsim par biznesu, kā to darīt, kā eksportēt, kā piesaistīt klientus, kā piesaistīt investors, kas daudziem varētu būt aktuāli, tie, kas mums skarās. Un principā ķeramies klāt. Mans pirmais tev jautājums ir, kā izveidot e-komercijas biznesu ar unikālu produktu, ar inovatīvu produktu, kas spēj ģenerēt vairāk nekā miljonu gadā. Kā tu izdarīt? Pirmām kārtām bija tā doma, ka es nezināju, ka tas būs e-komercijas biznesa. Vairāk bija tā, ka doma sākumā B2B, bet beigās tu saproti to, ka tas produkts ir viegli sūtāms, iepakojums viņu var saplēst. Līdz ar ko mēs sapratām, ka viņš ir viegli rādāms online, internetā, un līdz ar ko tad soli pa soli mēs sapratām, kad viņš ir jāliek un jābīda caur online, jo B2B atkal marža ir maza un visizdevīgākā pārdošana ir online, un līdz ar ko ir jāmācās un jātērē tā nauda, lai tu pārdotu online. Kāpēc citi grib taisīt fizisku veikalu, kāpēc netaisīt fizisku veikalu? Tāpēc, kad atšķirība, kā tu spēj saražot no izdevuma, no šīs te maržas vai cik tu vari nopelnīt. Un ja mēs dotu veikalu ķēdēs, tur būtu vēl 30%, tur vēl 30% nost, un tam mums beigās tur ļoti maz sanāk. Un līdz ar ko mēs vairāk spiežam mūsu online, jo mums ir arī vieglāk rādīt, vieglāk to fokusēt tādā veidā, jo veikalos ir atkal cits investīcijas, jo jāmāc kā pārdot, jābūt materiāliem, katalogiem un tā tālāk. Un tā kā mēs sākām, tas baigi dārgi priekš mums, un mēs no tā visu mukām nost. Mēs labāk to naudu tērējam online. Ok, a kā tu panāci online, kad ir tie pirkumi? Nu daudziem arī internet veikala, kāpēc tavējais internet veikals tājas naudu? Nu šausmīgi naudu tērējam uz to advertising un arī tāpat tās to awareness mēs taisījām. Nu cik daudz ir to perspektīvu tiem, kas skarās? Jo redz, tas ir tas, ko marketingā. Bija pat līdz, nu labi, mums bija labi, tas varbūt citiem nav daudz, 20-30 tūkstoši mēnesi pieši. Tērēt, investēt jā. Jums mārketings zaudē naudu vai taisa naudu? Nu, tā kā pelnēs. Nu, bet tas ir kurā stadijā to tu dari. Ja to awareness, tad tur vairāk tā kā zaudē, bet tad, kad sāc atkal šobrīd, šis gads atkal ir vairāk uz performance, uz pārdošanu, līdz ar ko atkal ir atkal nāk atpakaļ daudz efektīvāk. Šogad mēs efektīvāk strādājam, pagājušajā gadā bija vairāk atkal ieguldījām uz mūsu atpazīstamību. Ok. Īsti, tā kā es nedaudz piefiksēju, restīvu Gvido sāku uzņēmu 14. Gadā, un sanāk, līdz 16. Gadam bija tāda iesākšanās fāze. Jā, tas bija tāds kā hobijs. Es vispār iegājuši, vispār nevarēju saprast, ko mēs, kā mēs to... Man patika tas produkts, sapratām, kā kaut kas ir jādara, bet mēs nezinājām, kas ir mūsu klients, kam mēs pārdomājām, jo viņš ir... Tas bija, mēs radījām pasaulē pirmo tādu produktu, un tad tu nevar saprast, kā vispār viņu virzīt tirgu. Un tad ļoti daudz, paldies Lijā, izmantojam ļoti daudz šos te Eiropas fondus, līdz ar ko mēs varējām braukt uz izstādēm, uz Vācijā, vairākās vietās Eiropā, Amerikā, līdz ar ko mēs runājām uz vietas, un līdz ar ko tur varēja no cilvēkiem saprast, kas tad mūsu klients, vai viņiem patīk vai nepatīk. Tas bija viss izdevīgi. Ja ir iespēja, to vajag darīt sākotnē. Tu Lijā izmantot, ja? Jā, bet nu šobrīd laikam, cik saprotu, tā nav vairāk. Jā, bet nu tas bija ļoti vērtīgi. Ja nebūtu tā Lijā nauda, mums varbūt neiet tik viegli. Un es redzu, ka tev bija German Design Award Special 16. gadā. Jā. Un reku, man rodas jautājums, kā tu nonāci pēc tik inovatīvas idejas? Kāds notiek? Principā šo te pašu, to mazo velo zeķi, to tā kā mans pirmais kolēģis, viņš tā kā sākotnēji izdomāja, mēs kopā tālāk attīstījām, viņš tā kā tādu to pašu ideju. Bet es jau redzēju tālāk, redzējām, kā tas viss attīstīsies, un līdz ar ko tas industriālais dizains ar dizainu mēs un arī praktisko pielietojumu. Vācijā man uzreiz pienāca izstādē un pateica, tev ir jāpiedalās, un viņi man uzreiz pienāca un teica, nu, tev ir ļoti labs produkts, lai to tu varētu, un cilvēkiem patīk, un, okay. Un tad arī sākās tas viss. Jūs sanāk, 16. gadā tu man teici, ka jūs piesaistījāt investīcijas?
Un tad jūs sākāt izstādē? Jūs 16. gadā jūs arī? Arī jau mēs izstādēm, es sāku 15. gadā uz izstādi. Pirmās izstādes jau 15. gadā bija. Okay. Amerikā, Eiropā bija un tā tālāk. Un tur mēs arī izpo dabujām balvu kā finālisti. Līdz ar ko caur to mēs sākās kaut kādas kustības un cilvēkiem tas patika. Tās izstādes parasti, es zinu, ka daudz investē, daudz naudas, bet klients nekad īsti nedabū. Kā jums bija? Mēs klientus arī, es neteikšu tā, ka mēs baigi daudz, bet mūsu atpazīstamību mēs dabujām, mēs kaut kā ar to piesaistījām, mums arī mājaslapā sāka pirkt vairāk un tā tālāk. Un tas mums palīdzēja. Jā, mums tās izstādes palīdzēja. Es neteikšu tā, ka mums bija baigi lielie tie pirkumi, bet tāpat tam bija veikaliņi, pa bišķiņam nāca klāt. Okay. Es neteikšu tā, ka man tur bija miljonu darījumu uzreiz. Nē. Man tur bija, tas viss noteikās principā. Bet es arī fokusējos, jo bija it kā kas varianti, kad varētu caur šiem tad distribūtoriem tirgot, bet beigās savu veikalu, domāju, jā. Un arī distribūtoriem, kas ir tie citiem veikaliem piedāvā, bet tā, pār, jā, pārpērku un tādā. Jā. Bet sapratu to, ka tas es negribu tur iet, es gribu online, jo es gribu nopelnīt. Jā. Uzreiz man patīk tavs domgājums, jo tu tas teici, tu izgriezi middlemanu, pa vidu cilvēku un pa taisnos consumeri. Jā. Un tas ir grūtāk, un šo, nu, bet šodien ir internets un jā. Ir jāiemācās. Mēs jau projām mācāmies, tāpat mums mācāmies, tur jā. Daudz viss kaut kas jauns un atkal viss kanāls. Nu, daudziem būtu jautājums, kas arī man rodas dabiski. Tev ir inovatīvs produkts, tu izdomāji produktu, brauc izstādēm, saņem pat apbalvojumus par šiem produktiem. Jā. Kā eksportēt šo produktu ārvalstīs? Tu teici internets, bet kādas praktiski notiek? Kas ir jādara? Kas ir tie soļi, varbūt, vat, kas jādara? Ko jūs darījāt varbūt ar Velosop? Es neredzēju tirgu Baltijā viņam. A, viņš neredzēja? Es neredzu tirgu, tas par dārgu bija, jo mēs it kā, tā kā citi saka, nu, no sākuma notestē savā tirgu, bet es viņu pat nevaru normāli notestēt, jo baigi grūti man viņu pārdot. Es testēju Vācijā, es testēju kaut kādi, ir bija gadījumi Amerikā un tā tālāk, kā caur mūsu mājas labi nopirka. Un līdz ar ko, es fokusējos tikai uz eksportu. Nu, fokusējos uz citiem tirgiem. Vācija, Austrija, Šveica, UK. Un kā jūs tos pirmos pirkums dabujāt? Savu reklāmām? Kā tās, tur bija kaut kādas reklāmas, bija, kas paši nopublicēja. Ot, Vācijā bija, mēs dabujām to balvu. Caur to kaut kur parādījāmies internetā kaut kādas. Tur mēs Facebookā kaut ko publicējām, kaut ko darījām. Nu, soli pa solim, pa bišķiem lēnām gāja. Tas nebija baigi ātri. Kādi bija tie lecieni, varbūt, kā tev pašam atradies? Nu, vislabāk šobrīd es varu pateikt, ka tas bija pagājuši 19. 18. Gads bija apmēram 400 tūkstoši gadā, jā, un 19. Gadā jau 1,300 apmēram apgrozījums, jā, un līdz ar ko trīskāršojām. Bet tas bija liels darbs arī pirms tam. A ko jūs mainījāt, lai trīskāršot? Kas bija tas key lietas, ko jūs izdarījāt, kad radījās vēl trīskāršot? Tas bija ļoti veiksmīgi Facebook, caur Facebook pārdoši, jā, reklāma, jā. Un, bet arī tas tie iepriekšējie gadi bija šī atpazīstamība, bet arī, protams, mēs baigi daudz sacensībām braukājām. Mēs ar triatlonistiem mēs sākām strādāt, tāpēc, ka tā ir mūsu viena no mūsu autoriem. Līdz ar ko mēs sadarbību uzsākām ļoti veiksmīgā triatlona organizētāja kā Ironman. Un otru, kas ir lielākais, ir Challenge Family, kas ir arī mēs esam partneri, un mēs ar viņiem sākām darboties. Un tas uz vietas palīdzēja atrast influencerus. Mēs arī, protams, strādājam ar influenceriem, mēs strādājam ar affiliate un visām šīm te programmām tur ļoti daudz otru. Un mēs tagad šobrīd domājam, kādi būs jauni kanāli. Kurā, ar ko mēs sākām tirgošanu. Jā. Nu, mums viņi ir, šobrīd mēs tagad paši pētām, skatāmies. Nu, man tāds vēl viens dīvains jautājums varbūt. Ir reklāmas Facebookā, ir inovatīvs produkts, ir forša komanda, ir ražotne, jo Gvido ir ražotne tev. Jā. Kas no šīm lietām varbūt ir vot, tā lieta, kāpēc tev ir izdevies nu, sasniegt no 0 eiro 1,3 miljonus vai arī spēja izaugt? Jo daudziem ir tā, ka viņiem ir labs produkts, laba mājaslapa, bet pirkumi gan īsti nav. Bet kas ir, varbūt, kas tavuprāt liekas, kas jums bija tas liels iemesls, kas palīdzēja visvairāk? Es, protams, ticu produktam. Pirmkārt, man viņš pašam patīk. Es ticu produktam. Es domāju, ka es viņu vīdu, man patīk radīt dizains. Otrām kārtām paldies maniem investoriem, jo viņi bez viņiem es nekur netiktu. Viņi arī šī iedotā nauda, protams, viņi šo arī dzentā uz priekšu pārdot, jo viņi prasa rezultātu un tā tālāk, līdz ar ko ir jāizvēlās arī par tiem jautājumus runājot par investoriem, nu,
kā kur, jo investori vienā ziņā labi, vienā ziņā, teiksim, slikti, jo tev vairs nebūs tāds miers, kā tu vairs iedomājies. Okay. Ja, un, bet viņi tev dzen uz priekšu. Un, nu, man, protams, ir nevis tāds ģimenes uzņēmums, bet es gribu būt starptautisks uzņēmums. Mēs jau esam starptautisks un skēlot un neapstāties. Kāds ir mērķis? Es gribētu 100 miljonu kompāniju būt, bet, jā, bet tas tāds uz to... 1,3% jau ir. Jā. Nodrāk, tu drīz būs. Jā, bet nu, tā kā... Super, okay. A, kas varbūt, ja tu pieminēji investors, kas ir kaut kādi pāris soļi, ko citiem cilvēkiem, kam ir idejas, bet viņiem arī trūk šis finanses? Jo tu pats teici, nu, tu teici, ka tā bija ļoti svarīgs sastāvdaļa no šī panākuma. Kā viņiem kaut kādi praktiski soļi, ko darīt, kā darīt, lai piesaistītu investors, vai kur viņi tusējās, vai kur viņi ir? Ir dažādi veidi investoriem. Ir arī, nu kā, sākot kā eņģeļi. Jā. Ir tādā sīd stadijā, pašā sākotnējā stadijā. Varbūt šīs te piesaists. Ir arī riska kapitālisti, varbūt tam var caur viņiem dabūt. Ir privāti investori, nu tie pašiņi. Okay. Kā, kuram ir tās attiecības dažādas? Nu, protams, ir jāmāk sagatavoties, tev jābūt ir skaidrībām par produktu, jāzina, kas būs klients, jāuztais labs biznesa plāns, vismaz tās pamatlietas ir jābūt un jāmāk aprēķināt visu šie izdevumi. Skaidrs produkts, biznesa plāns. Jā, biznesa plāns, zināt, kas ir tavs klients, un tas ir visvērtīgākais. Ja zināt, kas ir tavs klients. Jā. Jo, principā, arī sākotnējā stadijā var būt tā, ka tu nemazam nezināji, es nezināju, kas ir mans klients. Es no sākuma domāju, tie ir hipsteri. Nu, pilnīgi garām, pilnīgi es uz hipsteri, man jau būtu sen velosok ciet. Visam citā auditorija ir. Mums, piemēram, arī mūsu klients ir tas, kurš ir apmēram, kuram vēlspēc ir vismaz 1,5 tūkstoši vērts. Dārgie vēlspēc mums augšu. Ja? Un tad tas ir, tas ir premium. Tātad mums jābūt labākiem. Un tad es arī uzskatu, mums jābūt labākiem dizainiem uz pasaules, mums jābūt tendencēm. Un mēs strādājam ar tādiem lieliem brendiem, kā esam Canyon strādājuši, BMC, velo ražotājiem, ar to pašu Ironman un tā. Viņi mūs novērtē, tie dizaini ir, ko mēs pārdodam, pasaules līmeņa dizaini. Un mēs esam sagatavojuši tagad tādu tā kā bildi, kas ir vispārdotākais dizains video. Un tad pastāsti, kāpēc šis ir vispārdotākais dizains? Jā, novembris, tas, jā, novembris. Kurš tika radīts tā kā priekš Halloweeniem, bet viņš ir radies. Es jau arī tādu domu radīju viņu, kad viņš tālāk tirgosies. Okay. A kāpēc tieši šis dizains visvairāk tik pirkts? Kā tev liekas? Tāpēc, ka viņš ir tāds, nezinu, viņš diezgan neitrāls, tā pašā laikā dizainis, diezgan daudz laika strādāts. Mistisks, jā, nu, cilvēkiem patīk. Es pat nevaru tā izstāstīt citreiz. Nu. Kā tas dizaina process rodās? Kā rodās šie dizaini? Kas ir jūsu tas process, kā es to radu? Man ir dizainer forš arī iekšēji mums komandā, bet principā tās idejas atnāk manas. Uzlieku tādu moodboardu, salieku, sameklēju visādas idejas. Moodboardu, jā, nu, moodboardu, salieku dažādas idejas, salieku, kas grafika. Krāsa, kaut kāds ņemu dabu, akmeņus, visu kaut ko tur lieku kopā un tad es tā iedomājos, šo te es salieku visu kopā un tad es pats nesēšu pie datora, bet es sēšu blakus dizainiem. Un tad kas mēs zīmē? Jā, nu citreiz viņiem tas nepatīk, tāpēc kas viņiem viņus moku, bet rezultāti ļoti labi ir. Super, ok, forši. Jā, ir daži dizaini, kas ir diezgan veci un kur turgojās vēl joprojām ļoti, ļoti labi. Un tā ir tāds reāli praktisks, kas daudziem varētu rītīgi interesēt, ir kāds ir tavs rekords bijis vienā dienā pārdošanā? Nu jā, ja es nekļūdos pagājušu gadu vislabāk, foršs cipars bija Black Friday, bija kaut kā 29 tūkstoši. Un tad jautājums man ir, kā to izdarīt? Kā uztaisīt, kad vienā dienā Black Friday tu var pārdot 29 tūkstoši vērtus produktus? Taisa kampaņa, ja tev ir labs dizains, droši vien arī laba marketinga cilvēka, kas spēj tevi sagatavot materiālus advertisingam, Facebookam un tā tālāk, līdz ar ko tas rezultāts būs. Jūs visus kanālus izmantojat, vai ne? Jo es zinu, ka jums ir presence, neizmantojat. Nē, visus, nē. Mēs šobrīd fokusējamies Facebooks, Instagrams, LinkedInā, visi, bet, nu jā, bet vēl ir daudz kanālu, kuri... Daudz. Protams, tie varianti ir, bet tas viss dārgi un jārēķina, katrs solis jārēķina, ko mēs darām. Jo visu vajag rēķināt, visu var izrēķināt un visu var... Ko tu domā rēķināšanu? Kā tu katru domā? Darbību.
kāpēc strādāsim ar šādu kanālu, kāpēc ar šādu kanālu, kāpēc ar šādu, un jābūt pamatojumam pretī visu laiku, kāpēc tieši ar to. Jo var pazaudēt naudu vienā rāvienā, vienā sitienā. Tas viss tik ātri iztērējās. A kāds ir jūsu lēmuma pieņemšanas process, lai izvērtētu to? Varbūt vienam pastāstīt, man interesē, kā tu izvērti to? Šobrīd mēs tā kā vadības līmenī izējām cauri rēķinam, mums marketinga cilvēku rēķinam. Sākotnē, protams, vairāk uz sajūtām bija, bet es gribu, ja es varu ieteikt, tad nu, vienkārši daudz lietas var izanalizēt, vāciet datus pa katrajam, pa katru, nu dati, jā, un viņus mācēt analizēt, un tad varēs dabūt rezultātu. Viss tur nekas tāds nav. Tur ir vai tehnika. Kas ir tie dati pie marketingā, kam jūs sakot līdzi vai pārdošanā? To pašu, tur ir daudz dažādi tie dati, nu, kaut vai Google Analytics, tos visus datus, kas tur viss sanāk, viņi iekšā, nu viņus mācēt, viņus apstrādāt, kaut ar tiem pašiem, tie jau vienu, ar visiem citiem kanāliem, un cik ir daudz visādi tūļi, lai tos datus dabūtu ko un kā, un tad jau varētu. Jo es zinu, ka vienkārši video, un jūs visi sakot līdzi reāli, ROAS'iem, spendiem, purchases, daudzumu, returning customers, jā, visu. Jā, visu kaut ko, jā, un visu šos te vajag izmantot. Tas ir digitālā mārketinga, pēc es pats tāds beigais neesmu, bet es jau esmu laiku iemācījies kaut kādas lietas tos nosaukumus. Izmēr būt tēmā, bet tur ir digitālais cilvēki mārketinga, viņi ļoti labi zina, tur to visu var salikt. Tad tas digitālais cilvēks jau ir tāds ciparnieks. Tur jau vairs nav tāds mārketinga. Mūsdienās, man liekas, jā, cipari. Okei, ejam uz priekšu. Kas ir tavs numur viens padoms cilvēkam, kas domā par uzņēmējdarbību, grib sākt, grib veidot kaut ko? Kas ir kaut numur viens padoms, ko tu vienmēr iedod? Tas kā visiem ticēt savam produktam, ticēt savam tavu idejai. Ja tu viņai ticēsi, tad arī dabūs. Nu, cits mēs, nu kādas tev tur velozeķis velospēdiem tirgo? Kas tas tāds ir, ja apmēram? Nu, tas tiks, nu, citi domā, nu, tas, kas pa biznesu, ja? Nu, ej, bet beigās, nu, ja tu viņam tici, nu, to var notirgot, nu, tad tu var iedot, tur jau tālāk to ideju var apaucēt. Nu, jātic, ja nav tev dvēseli iekšā tam, tad vienkārši, nu, jā, ne, citiem ir citi pērkuma Ķīnas kaut ko pārdod, nu, mācēt, ja tu esi labs pārdevējs un varbūt marketētājs, to atkal citi tur ir, jā, bet, nu, šīnī gadījumā, nu, produktu, komercializēt produktu, tas pavisam kaut kas cits ir. Vai tev, man tad dadās jautājums, vai tev bija tāda tā kā heiteri, kas teica, šitas nekad nestrādās, ko tu tur dari, nu, beidz? Bija, jā, nu, baigi grūti, nē, jā. Bija, jā? Jā, bija, jā. Es nenosaukšu vārdā. Nē, ko tu darīji, bet, lai tiktu vārtam, jo daudziem tas ir tā, kā sagrauj, man liekas. Es iekšēji ticēju sev vairāk. Okay. Es, protams, jā, ņēmu vērā, klausījos, runāju, konsultēju, bet bet es ticēju, jā, ka tur, nu, šobrīd arī tur, arī, nu, nav viegli, jo, protams, arī kaut kas mainās un tas, bet tas man tas pārliecināja, tāpēc, ka esot uz vietas izstādē un ar sportistiem tiekoties sacensībās, un visu, man ir skaidrs, ka tas produkts interesē, viņiem vajag, tas ir kaut kas jauns, un, jā, un tas tādēļ es arī daru kaut ko tālāk. Okay. Forši. Un kas būtu, piemēram, tiem cilvēkiem, kam ir internet veikals, e-komercija, varbūt savus produktus, varbūt, nu, tā kā tu teici, no Ķīnas, vai kaut kādu citu produktu, ko viņi iepērk un pārdod, viņiem, piemēram, internet veikals apgroza, piemēram, no 50 līdz 200 tūkstošiem gadā, ko viņiem darīt, kas būtu tavs numur viens padoms, kā viņi varētu tikt virs miljonam? Jā. Jo tas, man liekas, ir tās milzīgs, tas tā kā liels tās leciens. Baigi, nu. jā, baigi grūti. Tur jāredz, kas tas pa produktu, protams, ir, bet, uz ko fokusēties varbūt viņiem? Dati. Tie paši dati. Kādā veidā meklēt savu precīzu auditoriju, pazīst savu klientu. Precīzi saprast, kas tavs klients. Kā saprast? Jo precīzāk rādīs reklāmas viņiem, jo kvalitatīvāks pirkums būs. Okay. Nu, kā saprast savu auditoriju? Kā jūs saprast? Analizi, tās analīzes testēt, analizēt, visu laiku taisīt šo te pārdošanas kanālu, funnel, jā. Droši vien to tu varēsi izstāstīt citiem. Citreiz. Es arī, jā, bet atrast kvalitatīvu auditoriju un neiztērēt lieku naudu, jā. Un uz auditoriju, kas nepērk. Kas nepērk, viņi paskatās, noklikšķina un iztērēt, un tas viss garām. Fokusēties uz pirkumu vairāk. Okay, awareness, jā, awareness ir vajadzīgs, bet, nu, tas ir, jā, bet tas ir jāskatās kompleksā, to nevar tā. Jā.
Tas sanāk, ka tas ieteikums būtu fokusēties uz savu auditoriju, meklēt, atrast pirmām kārtām. Un tad, ko darīt, sanāk, reklamēt visu. Un līdz ar ko rādīt attiecīgas konkrētās. Jā, tāpat kā mums ir tur tas cold auditorija, tur varm. Un vēl tur jāsadar, tai pašā laikā tur mums ir tas klients, tur ir sadarīts pro, semi-pro un leisure, jā, nu mums tā kategorija, un jā, un tad no tā iziet, tā kā kampaņas attiecīgi materiāli tiek sadarīt, jo katrai auditorijai citādāks materiāls, katrs citādāks vizuāls jārāda, saturs, visu, jo baigi svarīgi saturs, jā, tas bija pie tiem 200 stūk, jā, tā rādiet labu kvalitatīvu saturu. Tas, kas reklāmā iet, jā? Kas reklāmā iet, taisiet blogus, un tas jums palīdzēs. Ok. Ar reklamu man radās vēl viena lieta. Es zinu daudz internetu veikals, kam ir tā, ka viņiem prece pašizmaksa ir kaut kādi tur 50 eiro, un viņi pārdod pa 60 eiro. Un es gribēju tev paprasīt, kā cilvēkiem, kas ražo paši, jo tu pats ražo, video pats ražo savus produktus. Jā. Kā pieiet pie tā, kā cenot savu produktu? Jo tas ir ļoti svarīgi, jo, ja tev nav pietiekoši daudz kaut kā tā starpība, tu man piekrītīsi, domāju, tu nevarēsi reklamēties, jo tu visu laiku vienkārši brutāli zaudēsi naudu. Kā tam pieiet? Mēs jau arī nezinājām. Nē, nu, ir līdzīgi produkti, tu vari ņemt un salīdzināt, jā? Jā. Mums nebija produkts līdzīgs. Jā, jums bija jauns. Pilnīgi jauns, man ļoti grūti bija, un tad mēs aptuveni uz dūlo likām, tur bija kaut kādas pašizmaksas. Ļoti jārēķinam šī te pašizmaksa, visi tad tālāk jādomā, kā tu gribi, cik tu gribi nopelnīt, un tad tu jāskatās, tomēr jātestē, kā tas produkts pērkās, kā nu, cilvēki, kā viņi skatās uz to. Tas laik jāprast, nu, kaut kādas šī izpratnē jābūt. To mēs ļoti ilgi mocījāmies tām cenām. Ar to cenas atrašanu, jā? Jā, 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 jā. Un salikšanu, lai mums būtu izdevīgi šo te saražot, pēc tam pārdot un tā tālāk. Kas ir tās kategorijas, ko ņemt vērā, tad, kad tu eji pie tās cenas? Viens ir pašizmaks. Pašizmaks. Pirmā kas vēl varbūt ir? Nu, un tālāk jāskatās tirgus tendences tirgu, kas notiekās tirgu kaut kam līdzīgam vai nu, tai cenai, lai viņi būtu attiecīgi, vai nu tu esi premium produkts, kas tu būsi, ir jau tādi produkti, kas ir lētie, nu, un tam viņam cita cena kategorija. Un kāpēc mēs neesam Decathlonā? Tikai tāpēc, ka tur velozeķei apmēram vajadzētu maksāt 29 eiro apmēram, 30. Ui. Jā, mums ir, mēs tirgojam pa 60. Līdz ar ko tā ir, nu, tādēļ mēs to nedaram. Ok. Jo jums šobrīd arī, man liekas, daudz vairāk konkurenti nekā tā, kad tu sāki, kas bija 15. Nu, konkurenti ir, mums ļoti daudz kopētāji parādījis. Kopētāji? Bet, nu, jā, bet nu, tādēļ jau ir ļoti svarīgi arī tādi, kas iesāk šādu inovatīvu produktu. Mums ir reģistrēta dizaina paraugu un preču zīme. Un mēs, protams, tā ir cīņa vēl ar šiem te kopētājiem. Tas ir cits vēl pasauli, jā, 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 bet tas, jā. Ok, ok. Super, es tev teikšu lielu paldies. Es domāju, tie daudziem, kas skatījās ļoti vērtīgi, kad dzirdēt reāli no cilvēka, kas to ir izdarījis. Jo es domāju, daudziem ir, kas skatās mērķis sasniegt kaut vai 100 tūkstošus vai miljonu gadā. Mm. Un vēlējums Gvido, protams, lai tev izdodās sasniegt 100 miljonus. Jā, paldies. Un visiem ejiet uz velosocks.com un pērciet. Ja jums Ričuks pērciet. Ir produkti ļoti forši, pats es apstījies, pačamdījis visu foršu. Stilīgi. Paldies tev liels. Super. Paldies, ka atnāci.